Esiet sveicināti Delfi TV sporta diskusiju raidījumā aizmuguri. Mans vārds ir Uldis Trautmans. Pasaules hokeja čempionātā sāks interesantākais posms. Grupu turnīrs iegājas izšķirošajā fāzē un sāks īstā cīņa par ceturtdaļu finālu arī Latvijas hokeja izlasei. Par Latvijas izlases pēdējām spēlēm un gaidāmo svarīgo duelu pret Šveici šorīt studijā sarunos savulaik vienu no kolorītākajiem Latvijas izlases spēlētājiem Kobajasu. Labrīt. Labrīt. Un pagaidām vienīgo latvietu, kur vārds ir iegravēts uz Stenlija kausa, Sandu Ozoliņu. Labrīt. Sveiks. Sandru, šeit tev uzreiz par Stenlija kausa aktuāli pieminēju. Teodors Bļugers otro uzvaru izcīnīs. Laikam tev būs varbūt otrs lēnām iet, kuru iegravēs. Agrāk vai vēlāk viņš būs. Līdz ar to tas ir neizbēgami. Ja? Un šobrīd viņi vadībā 2-0, Maleči uzvarēja otro spēli pagarinājumā, to es redzēju ziņās, es necaušos tik agru un neskatīšos. Vakar, vakarā. Nu jā, nu tur jau jā, pirmā spēle viņam vispār. Bet jā, un Maleči, nu, visu cieņu, visu novēl tikai labāko un izturību un psiholoģisko noturību turpmākajās spēlēs. Starpsīt, es skatījies sakartības ar Teodoru Bļugeru un sevi. Tevi tajā sezonā izmainīja no Šarks Zavolaiņš. Jā, un Teodora arī šogad neizmainīja. Jā, nu, nezinu, ja jau grib, visur var saskatīt sakritības, jā, un līdzības un paralēles vēl, bet jebkurā gadījumā tā ir lielisks pieredze, jebkuram spēlētājiem cīnīties play-offā un cīnīties par lielāko balvu, kas varētu būt profesionālajā hokejā. Sanāca paskatīties, kā tadiem ietur. Nu, jā. Tikai rezultātu līmenī? Jā, tāds highlightiņš varbūt tā pasakojam, protams, ka interesanti gribas, lai mūsējais tur ir iekšā. Nu, novēlēsim, cerēsim, un tad lai viņam vēl tur sanāk kāds pāris nedēļas uzspēlēt. Daudz nav, cik mums ir. Matemātika ļoti vienkārši, vēl 6 spēles jāuzvar. Jā. Vairāk nevajag. Tikai 6 spēles no 7, cik palikuši, no 12 palikuši. Nu, maksim, jā, no 6. OK, pie pasaules čempionāta pirms nedēļas šeit runājām studijā, bija nospēlēts pirmās 2 spēles, zaudējumi Kanādai Slovākijai, nu, tikai vienu gūtu vārtu pirmajās 2 spēlēs, tagad sekoja 4 uzvarētas spēles, dzīve daudz rožaināk, tagad runājam par iespējamo ceturtdaļu finālu. Patīkams pārmaiņas izlases sniegumā tādas? Patieši godīgi labi, ka mēs neatnācām pēc tām 2 spēlēm. Es biju tā uzvilcies, parasti tā nav, zin tā, mēģina. Tieši par sniegumu vai par rezultātu? Bija šausmas, man likās, jā, pirmās 2 spēles. 6-0 savās mājās, tā bezzobeņa pats galvenais tā likās. Bet tagad jau visi puiši tur ieskrējušies uz tādas tā, kas tur tikai jāceļās, jāaplaudē. Nu nebija tik traka, kā iepriekšējā 2006. Gada spēle ar Latviju. Nu jā, tad tur bija šos. Uzmestām, kas tev, Sandu, pirmais iesākums bija, tev nebija tāds liels šoks kā Kobam? Nē. Es ļoti pragmatīs attiecos par to. Ir dažādi līmeņi komandas, kas piedalās šī čempionātā, jebkurā, hokeja čempionātā, divās grupās. Viena ir viena līmeņa, otra ir otra līmeņa, ja, un savā starpā viņi spēlē. Un nekas nav noticis savādāks nekā citus gadus. Mēs spēlējam ar tām komandām, kurām mēs varētu līdzinamies, ar tām komandām, kurām mēs esam stiprāki. Un ar tām kurām komandām, kurās mēs sportiski esam vājāki, vai ne tik meistarīgi, vai kopumā viss komandas sniegums. Tādēļ kaut kādu pārsteigumu, ka mēs zaudējam favorītiem, nospēlējam labi pret outsideriem, ja tos varētu tā teikt, un līdzīgā cīņā vai uzvaram, vai zaudējam ar vienādu līmeņu komandām. Viss noteikti tāpat, kā ir bijis, paskatāmies apakaļ, mēs vēsturiski esam uzvarējuši kādu no favorītiem, pēc tam zaudējuši savu līmeņu komandām, un tad nu, pēdējā spēlē izšķirās viss. Es uz to ļoti vēroju to visu pragmatiski. Tas ir. Atkal mēs esam nonākuši pie izšķirošās spēles, kas ir mūžīgā pēdējā spēle. Vai tā ir bijis Vācijas izlases, vai tā ir bijis Šveices izlases, vai tā ir bijis Slovākijas izlases. Nezinu, vai bijis tāda vienkārši sauc izlases. Bet mēs esam, un tā, tas ir mūsu tas ceļš, kur mēs katru gadu ejam. Tādēļ man pārsteigumi, vai tas ir 6-0, 3-0 vai 10-0, nav nekādas starpības. Jā, netiek skaitīt vārdu starpību. Jā, pieminēju šo te, uzlikšu pie mums viesojās Rihards Marens, un viņš teica tieši par šo Latvijas izlasi, paklausīsimies.
Ir Latvijas izlases klasiskais stāsts. Pret labām komandām ļoti skaisti nospēlē un vai nu izcīna lielu uzvaru vai arī skaisti zaudē. Un tad pret vājākām komandām, nomināli vājākām, ir mocības. Jo kaut kur, es nezinu, kāpēc tā ir, un tas tā kā liekas, ka pilnīgi vienmēr ir bijis. Jau kopš laika gala, cik es maziņš biju un skatījos Latvijas izlases pret vājākām komandām, vienmēr bija kaut kāds, tā kā dod atlaides sev un nekapā līdz galam un necīnies pa tām ripām tik ļoti, kā tu cīnītos pret kaut kādām stiprajām komandām. Jo Laikam ir, jā. Tā, nu, šoreiz sanāca otrādāk. Nē, nu jā, pēc tam sakoja Čehija, bet tas, ko Sānis teica, tas apmēram precīzi, tas pats, ko nekad saka. Nē, no skatītāja viedokļa, no līdzjūtāja viedokļa, tas ir fantastiski. Saglabājam intrigu līdz pēdējai spēlei, pārdodam spēli, cilvēkiem ir interesi, runā, Fanzona, priecājās, pilna, ir notikumi, ir ziņās, ko rakstīt, ir mums par ko runāt. Sādāk vai nu mums būtu galīgi garlaicīgi mēs slavināt uz vienu pusi vai nu nopelt uz otru pusi. Līdz ar to tas ir tas, kas padara sportu interesanti. Viņam nav jābūt paredzamam. Tas rada intrigu, tas rada interesi. Un tad viss notiek, viss mutuļu apkārt. Ja mēs zinātu, kā varbūt tās iepriekš bija kaut kādos čempionātos vai jau projām vēl ir čempionātos, kur zina, kas uzvarēs, jau pirms čempionātas sācies, nu prieš kam tu mums viņš ir vajadzīgs? Jā, jā. Kaut kādu personīgo ambīciju sasniegšanai? Es tur cik paskatoties no malas par šiem te, kas zināms uzvara un tā tālāk, ja? Šis čempionāts ir šīs spraigās spēles, kur arī amerikāņi mocījās, tur arī dažas spēles, bet beigās uzvar tāpatās, bet to gala rezultātu pārsteigumu ir baigi maz. Mūsējais Latvijas Čehijas uzvaru laikam ir viena no Ungāru uzvaru viena. Tie varētu būt tie pārsteigumi, bet tā globāli. Nu, no Somiem gaida vairāk. Kazahslovāks, starp citu, jā, mums pa labu. Jā. Bet tas jau ir sports, viss jau mainās tagad. Kādreiz pret Franciju, mēs tur cienījāmies, tagad Francija jau savādāk spēlē vācieši, jā. Mēs pret sveiciešiem spēlējām vienmēr neiešu, bet sveicieši tagad jau favorīti skaitās. Tā kā visu laiku sports mainās. Paskatīsimies, ar ko sākās uzvara. Piederēs tomēr pēdējā minūte Čehu izlasē. Baķņa zaudē iemetienu uzbrukuma zonā un turpinās Čehu uzbrukums un tā tālāk. Un labi. Pārtveram ripu, Baķņa uzsāk arī starp citu uzbrukumu. Pirms ātri, ko ir. Nu jā, šeit Latvijas neeksplodēja. 3-3, tādēļ izdomāja 3-3, lai dot abām divām komandām iespēju un radīt bīstamas situācijas, lai patiešām tā spēle beigtos ar kādu uzvaru, tādīs 5 minūtēs. 4-4 tas nebija iespējams, jo atkal viss arī pragmatiskāk. Pragmatiskāk, tāpat tās vairāk cilvēku un nav tik daudz kļūdu iespējamības, ātrums nenoteica kustība no vienas laukuma puses uz otru. Līdz ar to, kad ir ātrums lielāks lielāka iespējamība kļūdīties, līdz ar to lielāka iespējamība gūt jebkurai komandai vārds. Šobrīd mēs runājam, sanāk tā, ka šie Baķņas gols ir, un tagad mums ir 4 uzvaras pēc kārtas, tāds lūzuma punkts sanāk. Nē, nu tur jau vispār cepuri nostur. Tā sajūst, nevar pilnīgi salīdzināt, kā viņi sitās pret Čehiem, ja? Kā viņi bija gatavi krist ripas ceļā, kā visi strādāja pie detaļām, un kā viņi izgāja uz to pirmo spēli. Tikai par to es sākumā teicu to, ka tas acis pavisam deg, tas Latvijas tie fani, viņi to pat nevajag iesalīties pirms spēles. Tad jau tur mušiņas, man liekas, tur iet, tu gatavs esi karā ietur. Bet tad sanāk, ka šitā te var savalst arī komandas iekšējo, kur pēc diviem zaudējumiem labāk, nu nav bijis tas labākais noskaņojums, un tagad savalst to labo pusi, tās emocijas aizgāja. Emocijas ir svarīgas šitajos īsajos turnīros. Nu ne tikai īsajos. Psiholoģiskā noturība vairāk. Atceramies, šīs ir viens spēles. Ja, te nav kaut kā, te nav čempionāts ilgais, ja? Šīs ir viens spēles, ja, kuras arī mums, tā ir noteikti viena spēle, un nevienu neinteresēs, vai mēs zaudējām 6-0 vai vinējām pagarmām, ja, tā noteikti tā viena spēle. Vai mūsu spēlētāji būs ieguvuši vai pazaudējuši meistarību šaubošanā īsajā laika periodā, vienīgais, kas noteiks, emocionālā, psiholoģiskā noturība visas spēles garumā.
kurām būs šī spēle. Tad atkal mums daudz aspektu ienāk iekšā. Sveicē nevajag spēle, tam vajag spēle, tam tur tikto. Kā tur personīgās ambīcijas un viss pārējais ieiet šī miksā visā lielā kopējā. Bet mums tikai noteikti mūsu vēlme pildīt to, lai kas ir nepieciešams, lai uzvarētu spēle. Un tā jau ir vairāk psiholoģiskā. Tur nav nekāda ne meistarība, ne izturība, nevienalga, kas tur slidošanas ātrums vai metiens stiprums. Nu, vēl pārliecība varbūt, jā. Un pārliecība, kas ir? Pārliecība ir psiholoģiskā noturība. Tas, ka tu zini, ko tu esi pārliecība, rodas no tā, ka tu zini, ko tu spēji izdarīt. Vai kā individuāls spēlētājs, vai kopumā kā aizsargu pāris, uzbrucēja trīnieks, vai kopumā kā piecas laukuma spēlētāji ar vārdsargu. Tā ir pārliecība par savām spējām. Un zināt, ka es no 10 reizēm 9 reizes izdarīšu to pareizi. Tā ir pārliecība. Savādāk nekas tur nav. Kaut cik grūti iziet laukumā un to, ko Sandis teica, to pārliecību psiholoģisko un domāt par savu spēli un neskatīties to, ka tev pretī ir Šveica, kur šobrīd nav zaudējis nevienu spēli un izskatās tādu, nu jau tagad sāk runāt par zelta pretendentu. Nu, man liekas, ka pats galvenais tas jau ir, tas nav. Vienā dienā tu piecelies, vēl tagad man tā pārliecība, tu jau pie viņa sēja, tā kā vat, Sanča teies pārītī, treniņos, aizgāja viens goliņš vairākumā kvadas atspēlē aizgāja. Jums pamazām viņi veidojas, nu un rītdien mēs gaidām tos augļus, laurus. Divas brīvdienas, labi, slikti, viedokļi. Nav starpības. Noteikti. Tas mēs savā starpā te varam te filozofēt, lai mums būtu par ko runāt. Bet savādāk kā sportistam, ja mēs skatāmies no ģērtos puses, vienalga. Neviena neinteresē, bija divas, viena, kā tur, ko tur, neviens pēc tam neprasīs. Tas nav attaisnojums uzvarai vai zaudējumam vai pamatojums. Vienkārši tā ir. Viss. Bet no tā viedokļa, nu, tas ir parocīgi? Tādā ziņā, nu, ka ir atpūta pirms svarīgas spēles. Cik džekiem varētu būt kājas cietas, kā saka, pēc divām spēlēm tādām? Mēs zinām, uz ko mēs parakstījāmies. Mums bija mēnesis trenēties tam. Pat 6 sezonas vai vairāk. Jā. Jā, tātad līdz ar to, nu, ja mēs ņemam globāli, tiks sastādīts plāns, spēļu grafiks ir zināms, līdz ar to mēs tam gatavojāmies. Mēs zinājām, ka mums būs divas spēles. Vēl es tā baigtu. Jā, runā kā treneris, tu jau uzdomāji. Nē, nu, bet nē, nu, jebkurā jā. Gadījumā, jā, tā tad labāk, nelabāk, kājas tādas, nevienu neinteresē. Tur ir tā burvība, ja tev ir piekus, tev jāatrod tie spēki, lai tu nebūtu piekus. Ja tev ir slikts garīgais, tev jāatrod, lai tev nav tā motivācija kaut kāda, nezinu, piecēlos no rīta, draņķīgi, atrodi. Numuriņā matrads nebija tāds. Jā, vai ne, vai olas nebija kārtīgi izcepts vai kas brokstīs. Nevienu neinteresē. Viss interesē. Līdzjūtais. Tie, kas ir samaksājuši par biļetēm, tie, kas ir atnākuši skatīties, viņus interesē gala rezultāts. Un tas tavs pienākums to dod. Pēc tam attaisnojumi. Tie ir attaisnojumi. Tev ir sanācis būt tā, ka, nu, bet patiešām es nezinu, es apēdus ne to. Nu. Katru dienu tu kaut ko ne to apēdi, bet nezinu, kā bija mums, mēs nospēlējām Minskā pret Baltkrieviem, vai arī svarīgā mūsu spēle, tur bija emocionālā, un pēc 15 stundām mums jau jāiet pret Šveici pēdējā spēle, un arī svarīgākā, un mēs bijām, es atceros, tādi, nu, emocionāli, baigi izspiest, ka nebija tas, nu, laiciņš, ka mēs tā atjaunojāmies tur, es domāju, arī tādi, nu, kauliņi nebija atgājuši tiem uzkuļi, a tagad divas dienas. Tu esi uzlādēts maksimums, tu zini, ka būs pilna hale. Es domāju, nu, te ir cits emocijas tagad. Tā kā ir drusiņi, te zini, tas svarīgi, kā tu esi izgulējis, atgājis pēc kaut kādas tur sāpīga zaudējuma. Bet atrunas tur nav nevienam, sorry, vai cits. 9000, kas zen uz priekšu, tev laikam aizmirsti par to, ko tu esi ēdis brokastīs, vai kas ne tas ir bijis, vai neizgulējies, jā? Tagad es neatceros, Saņš, es atceros kādu dienu, ka tu esi spēlējos treņi, tev nesāp kaut kas. Tā nemēdz būt, man liekas, tu visu dzīvi kaut kas sāp. Tas vien neitrāk nav. Tad jau tā būs kaut kāds sadoma mazohismas, un tu vienkārši pakļauj sev mūžīgām fiziskām sāpēm. Pēc Čehu uzvaras sekot svarīgi, bet smagu uzvaru pār Norvēģiju, 2-1. Otrajā periodā 17-1 metieni Latvijai, Norvēģi ar vienīgo iemet golu. Te atkal mēs runājam par to psiholoģisko, komanda noturējās. Uzvaru izcīnīja, bet cik tas ir? Tu reiķini, ka... Tas bija vienīgais metiens, izrādās.
Bet tas ir ļoti dabisks. Tas ir ļoti dabisks process, kas notiek sportā, ne tikai hokejā. Tā ir cilvēka uzbūve psiholoģiskā. Viņš redzot vājāku pretinieku, noteikti tik daudz nekoncentrējas, kā viņš redzot stiprāku pretinieku. Izdzīvošanas instinkta, pamata instinkts samazinās. Nevajag vairāk tik daudz koncentrēties, jo tev šķiet, ka tas viss notiks. Un tādēļ arī viss tikpat labi mēs varam pateikt čehi. Nu, viņi it kā ir stiprāki par mums un meistarīgāk un titulētāk kaut kādi, ja spēlē tur citās līgās un ko tur. Bet nu, viņiem tas pats no otras puses. Mēs bijām ieguvēji no tā, ka viņi varbūt tās nenovērtēja mums tik daudz. Un mēs tāpat tās nenovērtējam. Tādēļ saku, te jau nav tik daudz meistarības. Sacensības šobrīd, cik vairāk tā psiholoģiskā noturība. Arī Slovēnijas spēle 3-2 uzvara. Slovēņas, starp cik tagad it kā krīt, nevis it kā, bet krīt ārā no augstākās divīzijas, bet nu, man liekas, ka Slovēņi kaut kur iekšā tāda maziņa škroba ir pa viņiem. Viņi laikam visiem pelnīja. Jau vienmēr ir škroba. No ko tad? Viņi kaut kur rāda bez savas lielās zvaigznes, tāpat tās rādīja tāda simpātiska snieguma Slovēņi. Viss hokejs neatkarīgi no valsts izlīdzinās ar iespējām, izlīdzinās ar informācijas pieejamību, ar treniņu procesu, ar fiziskām sagatavotībām, visiem ir vienādi iespējas, pateicoties internetu resursiem un visām pārējām lietām, līdz ar to arī taktiskajiem risinājumiem. Ļoti līdzīgi hokeja spēlē, ļoti līdzīgas treniņu procesi ir, jo tagad to informāciju tikai slinkais nevar atrast. Līdz ar to tādēļ arī viss izlīdzinās. Ja? Ja tagad meistarības koeficients ir daudz mazāks, kā bija varbūt 90. Gados, kas izšķirs spēli. Tagad vairāk izšķirs spēli kopējais komandas sniegums, tas kur, kādā veidā spēlētāji ir pozicionēti, kādas ir procentu iespējamības, ka tiks zaudēt vai gūt vārti. Kur treneris atrod, kur īstajā brīdī sūtītu laukumā, kuru vairākumā, mazākumā arī ne? Vairāk tas ir vienkārši, kur mēs noliekam spēlētājus. Ja mēs noliksim spēlētājus 5 vārtu kaut kādā noteiktā zonā, tad tas, ka rip izies cauri tik daudz cilvēku rokām kājām, ieskaitot vēl pretinieks, ja, ir ļoti maz. Ja mēs koncentrējamies visu vārdu priekšā un neizējam no rāmas savējā, tad nu, mēs diezgan maz vārdu ielaidīsim, jo vienkārši procentuāli ir maz vietas, lai tā ripa nokļūtu vārdu tīklā. Un tas ir viss. Jo kādai ir varbūtības teorijas? Tas ir viss procenti. Ja, ja mēs skatāmies nesenajā pagātnē ar Angliem, ja, kurš varēja padomāt, ka mēs Anglis neapspēlēsim ar divciparu skaitu. Bet mums arī ir tas, jo viņi ir izvēlējušies tādu taktisko risinājumu, kuras izvēlās vājāka līmeņa komandas vai zemāka līmeņa komandas, un kur viņi spēlē uz to. Cerībā, ka uz vienu ātru pretuzbrukumu mēs gūsim tos vārdus. Tas viens metiens. Nosti kā Norvēģi. Viens metiens, sēdē aizsardzība, izgāja kā otrais viss numurs. Ļoti... Vārdsargs augsts, darba nav. Vienreiz nu kaut kāds metiens un viss, jā. Slovēņu vakar. Zaudēja Slovākijai 0-1, un paskatīsimies mača galotnē. Viena epizoda – Stabiņš. Nu, netrefērs. Un tad seko otra epizoda – Ripa pret vārdsargu. Tūlītās redzēsim atsitās un no, 13 varēja, sekundes. Tur jau varēja arī neieskaitīt, jo spēlētājs maisīja vārdsargam. Tas jau tur būtu ilgi un dikti viņi būtu strīdējušies par to. Bet jā, bet nu... Tas ir, mati ties, kā saka, jā. Te ir kaut kāds tas faktors veiksmes smaidi spēcīgākajiem? Protams. Tu jau pats pateici. Meistrīgākais uzvar. nu, tas, kas tā, nu, starpība jā, ir varbūt maziņa, jā. Bet meistrīgākais tāds Večkiņš, viņi trāpa, viņi vārdu tīklā. Slovēnijas spēlētājs varbūt tās nebija tik meistarīgs, varbūt nevar, un nepaspēja pagriezt to nūju vajadzīgajā leņķi, lai trāpītu viņā. Procenti, atkal procenti. Varbūt meistarīgāks spēlētājs, jā. Uztaisina viens... 10-8 nosečko. jā, varbūt tas te jā. Es ļoti maz ticu tai veiksmē. Ļoti maz ticu veiksmē, visam pamatā ir darbs. Meistarība, kas ir meistarība, tas ir ilgtermiņā atstrādāts kaut kādas kustības vai iemeņu kopums, ja, kas galā dod vēlamo rezultātu. Kazahstāna 7-0 pievērēta, otra pārliecinošākā uzvara kopš 97. Gada, kad apgriezāmies elitē.
8-0 toreiz pret Vāciju. Tā leģendārā spēle, kuru viss nošokējām. Bet vakar, aizvakar Latvijas televīzijā, eksperti teica, ka Kazahstānai esot bijušas tās kājas tik smagas. Tā viņiem iepriekšējā dienā mēs bija grūtā spēle. Ar Slovākiem atņēma mūsu tas vajadzīgos moments, punkts. Jā. Viņiem pat 24 stundas tur nebija starp spēlēm. Un emocionāli to es izeju. Nu, tur tāds gorans vēl nav izdomāts, kurš tā varbūt var iecipīt. Tu jau sāc par farmakoloģiskām visām lietām runāt. Kofeīna. Sandi bija klātienē spēlē un pasniedz balvu šajā Latvija-Kazahstāna. Tev Kazahi izskatījās patiešām tādi saguruši, visi izlikuši spēks? Viņi nav pietiekami fiziski stipri, lai spētu nospēlēt tādā intensitātē divas spēles pēc kārtas. Punkts. Viņi noturējās tur pusperiodu darbūtās. Viņi nav vienkārši fiziski spēcīgi. Tur viss. Ja mēs ņemam to, kādā intensitātē viņi spēlē ikdienā, no viņiem, no viņa čempionātos, pat KHL, pat tur, viņiem nav nekad divas dienas pēc kārtas spēles, kādēļ, lai mēs tagad gribētu, ka Kazahi pēkšņi šitā te zin, kā spēlē divas dienas pēc kārtas. Tas NHL zin, kā spēlē divas dienas pēc kārtas. Viņi debitanti vēl. Līdz ar to gaidīt no viņiem, ka viņi tagad rukās, nu tas būtu 1% uzvaras iespējamība. Ja? Viņi nav spējīgi to, ne fiziski, ne psiholoģiski, ne emocionāli, nekādā veidā to izdarīt. Mēs tagad arī varam, mēs tagad arī varam būt gudrie dīvāni eksperti un teikt, ka pasaules čempionāta rīkotāji tātad arī daļēji mūsēji Latvijas pusi ir sastādījuši kaut kādu grafiku. Labo, viņi izlikās pret Slovākiem. Un pret Latviju iznāk ārā nekādu. Nē, nu varbūt tas jau ir tas priekšrocība. Viņi nē, mēs jau to nezinām, varbūt, bet varbūt ir izdarījuši. Nē, tā ir, ka man tā šķiet, bet es esmu diezgan pārliecināts, ka rīkotājiem ir kaut kādas priekšrocības noteicot savas komandas kalendāru. Un ja tas tā ir bijis, un tieši šis ir bijis tas variants, tad ir ļoti veiksmīgi salikuši. Tad federācija, kas ir rīkotāji, ir izdarījuši pareizos lēmumus. Tāpēc par rīkotājiem runājot, tīre, nu, no finansiāli izdevīgā un skatāmības izdevās samainīt ASV un Čehiju. Čehija sākumā bija jāspēlē Tamperē. Un tagad mēs redzam, ka Čehi ir viena no kuplākajiem līdzutējiem un dod to ielās atmosfēru pat. Čehi daudz, Slovāki daudz, Maleči brauc, atbalst savas valsts. Pat Somi atbraukuši šajien, jā. Jā, bija daži Somi redzēt, jā, Somijas krekos steigā, jā. Nu, sajauts Tamperē Rīgaikam. Atgriežoties pie Kazahstānas spēles, visi runā par šo kuriozo, cik nu kuriozo gadījumu, Dzierkau gols. Sākumā daudz bija neizpratnē, es arī saņēmu īziņas, ko tur skatās un tā tālāk. Es uzreiz teicu, ka drīkst skatīties tikai gol. Nu, tāds karjerai nācies šādi te redzēt. Es nezinu, tas ir atkarīgs no šā gada Startautiskās hokeja federācijas noteikumiem. Es nezinu, viņa interpretācijas neesmu lasījis noteikumu grāmatu nekad. Lai zināt arī pa citiem gadiem. Tātad kaut kas ir tenī noteikuma grāmatā, ka jā, Rīpas šķērso vārtu līniju ar vai bez vārtiem, tātad ir vārti. Visi es nevaru pat strīdēties, jo ne, ja tā grāmata... Šādi te gadījumi, kad skaties, un kāds gols, un pēkšņi jau pasaka ir, gols. Jo tu nezinu, tas vienkārši mūsu neziņa, tā gada attiecīgajiem starptautiskajiem hokeja noteikumiem. Mēs nezinām grāmatu, mēs tā šūmējamies kādēļ ko. Varbūt grāmatā ir skaidri un gaiši ierakstīts, ka šādā gadījumā, ņemot apstākus visus faktorus, ir tas. Es jau nezinu. Es nekad kā spēlējis, cik tu rentos gadus, vai arī bijis hokeja sabiedrībā kā treners vai kas, es nekad neesmu lasījis tos noteikumu grāmatu. Bet es tikai viņu lasīju. Man profesoram Ķīsim bija jāskaitās. Tas bija smagi godīgi. Līdz ar to tas atkal. Nu, bet radu. Tu lasīji hokeja grāmatu vai noteikumu? Tiesnes noteikumu grāmatu, jā. Kuras līgas? Jā.
Nē, internacionālo NHL noteikti ir savādāk. Vai starptautiskie līmeņi noteikumi. Viņš tev uzdod jebkuru jautājumu no tās grāmatas, un tev vārds vārdiņā viņam jāsaka. Okay, tagad šo jautājumu laikam neuzdos, jo šo jautājumu jebkurš atbildē. Es teicu, ka pazudīju jau uzdos. Tāda ir, ja kādā mājā ir tā grāmata, nu tā varēja šķirstīt un tur jā, tad izteikts ir. NHL arī, starp citu, ir šis pats noteikums. Spēkā NHL arī bijuši pāris līdzīgi gadījumi, jo tur ir tas, nevis joks, bet tas, ka tu nedrīksti aizstāvošā komanda izsist vārds tajā brīdī, kad ripa it kā lido vārtos. Nu, tas ir tīri no teorijas, jo, nu, tad iedomājies, tu met pa vārtiem. Es pabīdu. Viņi tiek mainīti, un tādā jābūt ar katru. Nu, ļoti, ļoti jāsako līdzi, lai tiešām varētu argumentēt un strīdēties un izteikt savu viedokli par noteikumiem. Jā, paskatīsimies Latvijas un Šveices izlases rezultātus. Šveice, kā jau teicu, līdz šim spēlē ļoti pārliecinošas 7-0, 3-0, 5-0, 3 sausās spēles pēc kārtas. Spēle ir no IHF, nu, vinnē visu čempionātu bez neviena zaudējuma. Ekstra 1 miljonus komandas. Jā, zināt, jā, man vakar izstāstīja. Jā. Jā, tas nav tāds joks, nē, bet tas patiešām, jā. Jā, man vakar to izstāstīja. No, es zinu, ka Vieglas no Latvijas komandas. Zelta līgā savulaik bija, ja tu uzvari visos posmos, tad tu dabūni to jackpotu. Es nezinu. Nu, tur ir pēc ranga katram. Es neinteresējos. Ir vēl ekstra tādi, ja tu viss izēj bez zaudējumiem, tad tev vēl... Nu, tad Šveica vēl ir dzīve, jā, kā sakās. Bet paskatoties uz tiem rezultātiem, patiešām, nu... Norvēģi 3-0, labi, bet pēc tam seko, prāt, Slovākija 4-2, Kanāda 3-2, Čehi vakar 4-2 uzvarēti. Nu, ir nācies redzēt šveiciešus pašiem? Es skatījos, jā, pret Čehiem. Runājot, kā visstiprākā izlasiņiem pēdējo gadu laikā. Vakardienas spēle vēroja klātienē. Jā. Nu, kā izskatījās klātienē? Viņi bija ātrāk, tehniskāk, labāk sagatavot nekā Čehijas izlase. Un kā vizuāli no citām komandām viņa... Es nesalīdzināšu, nevarēšu. Tu salīdzini konkrētā spēle? Konkrētā spēle, jā, savādāk. Tas tāds ļoti apstrīdams viedoklis, subjektīvs viedoklis. Un es nevarētu teikt, ka es skatos spēles kā analītiķis, lai tā izteikt analītisko kaut kādu. Viedokli vai redzējumu savu. Vienkārši tie bija ātrāk, tie bija smukāk. Vairāk laika pavadīt tonī zonu, un tas ir arī viss. Latvijas spēles jau minēju 4 uzvaras pēc kārtas. Ja es nemaldos, laikam 3 vai 4 čempionātos, tikai mums ir nācies 4 uzvaras pēc kārtas gūt. Kā jau minēju, 7-0 pret Kazahstānu ir lielākā kopš 97. Gada 8-0 pret Vāciju. Tas atgriežamies tā motivācija, ja paskatāmies uz papīru tīri, varētu būt tas emocionālais labs pirms rītdienas spēles. Tas ir atkarīgs no tā, kā mēs būsim 8-20 jēru spēle. Jā, tas ir 8-20 pēdējā spēle. Tas ir, jā, noteikti pacēlis, noteikti neviens nesēdēs ģērt, un neteiks, nē, nu šodien vēl, kā būs tā būs, jā? Nu nebūs tā, jā? Noteikti puiši un treneri un vispārējie, kas ir ap Latvijas izlases, centīsies motivēt sevi visus apkārtējos, lai arī uzvarētu un sasniegt to mērķi, kas ir tas pirmais sasniedzamais mērķis, astotdaļfināls. Ceturtdaļfināls, jā. Jā, jā. No astotnieks labāk, no astotnieks, jā. Maždien jūt. Tā kā būs grūti motivēties? Es domāju, būs viss labi. Būs viss labi? Jā. Līdzjutēji palīdzēs kādu goleņu arī iemest, tad jau. Tad līdzjutēji varētu būt, ka palīdzēs, jo nesīs uz priekšu. Šajā te visā. Tā kā. Par šo te spēli, kas varētu būt Latvijas trumpi? Nezinu. Es nezinu. Es skatos spēli kā vērotājs, kā līdzjūtējs. Ja? Es nesatos kā analītiķis. Līdz ar to es nezinu, kas būtu. Trumpi, ne trumpi. Nu. Un mēs pēc spēles tikai uzmanāsim, kurš bija trumpis. Tādī pašā laikā es arī pēc spēles, jebkurā gadījumā, jā, vai pēc zaudējumas arī neesmu kritizējis.
Jo es skatos kā līdzjūties. Vai man sagādā prieku? Tāpēc izdodas skatīties kā līdzjūtējiem. Vai man sagādā prieku vai nesagādā prieku? Vai tie cilvēki, kas skatās, ir gandarīti par to, ko viņi redz laukumā, un tas ir viss? Analītika tā jau ir cita cilvēka. Es šobrīd neskatos. Kā. Skaties kā analītiķis varbūt daļēji. Nē, man ir kā līdzjūtējiem. Es tagad arī skatos čempionātu kā līdzjūtēs. Tie ir baudīt, jā. Pret Kanādu es negūvu baudes, tikai biju sadusmojies, un tagad pārējās spēles redz, ka viņi grib, ka viņi var, nu tas kaut kas cits, nu. Es domāju, ka rītā viņi izies un ļoti gribēs, un acis degs. Kas trumpi varētu būt? Tā no malas skatoties. Sants izvairījās diplomātiski. Nē, es neizvairos, es vienkārši saku, ok, labi, ejam. Tātad, mūsu forčeks, mūsu aizsardzības zonas risinājums. Ja? Kāds mums ir vairākums, kāds mums ir mazākums, vai mēs spējam to izanalizēt? Kas mums ies pirmajā vairākumā, kas mums ies otrajā vairākumā? Kādu mēs agresīvo vai mēs pasīvo izvēlēsimies mazākumu? Ja? Tātad, ko mēs darīsim vidējā zonā? Ja? Kādā veidā mēs sagaidīsim? Vai 3 un 2 vai 1 un 4? Kur mēs izvēlēsimies? Ko darīs Šveice? Sākam no Šveices, vakar gūvu divus vārdus vairākumā. Kāds ir viņa mazākums? Kāds ir viņa labākais vārtu, kā... labākā vārtu realizācija? Jā, līdz ar to tad mēs aizējam pilnīgi citā diskusijā. Jā, jā, tad mēs aizējam pa punktām, vai ne? Kuram mums ir? Tā, cik mums... Jā, cik mums ir zīmēt. Tāfelīti jāpaņem, jāsāk zīmēt. Cik mums daudz spēlēs pirmais, otrais, trešais trīnieks? Jā, kāda mums būs loma ceturtajam trīniekam? Kurš mums būs pirmais aizsargu pāris? Kurš ies pret labākajiem? Kurš ies pret sliktākajiem? Kur Haris izvēlēsies taktisko risinājumu? Ja? Vai mečot labākie spēlētāji pret labākajiem, vai mūsu aizsardzības pret uzbrūkošiem. Ja? Tātad, kurš tas būs? Sākam diskusiju. Šeit es nebūšu. Šajā zolītē. Kā mēs spēlēsim? Šajā zolītē es zaudēšu vienos zīmenīgi. Tad mēs jau skatāmies spēli, kas ir mūsu trumpi. Kas ir mūsu mīnus? Kā mēs noslēpsim savus mīnus? Kādā veidā mēs izcelsim savus trumps? Tā ir pilnīgi cita diskusija. Tad mums ir jāstās spēle un jāanalizē un vairākas reizes jābrauc kā apakaļ turpu šurpu stundām ilgi jāsēž, lai mēs saprastu, ko mēs varētu. To, ko mūsu treneri nedara un tur stand-up sēž, tad ģērtuē vai kur viesnīcā un braukā tur, vai tas bija tā, vai viņam noslīdēja, vai viņš to bija domājis, to ripu tur mēst, vai nebija. Ja? Lūk tā, tādēļ mums tagad... Sandi, tu nu? esi bijis gan kā hokejs, gan kā treners. Jā. Kas ir smagāk klausīties to, ko tev saka treneri, ka tev ir jābīdās tur šitā te, vai pašam sēdē, tā kā tu tagad teici, Hers, viesnīcā sēdi un analizē tā. Mums vajag šito vajag izdarīt tā un tā, tā. Stundām. Vieglāk ir spēlēt. Viennozīmīgi. Vieglāk spēlēt, darbojas uz instinktiem, uz saviem tiem apmēram, zini veidu, kur tev jābūt un centies izpildīt to, ko vispārēji izpild. Trenerim ir grūtāk, jo tev ir jāatrod tas, kas varētu strādāt ar uzsvaru varētu, jo tu nekad nezini, vai jebkurš nezin, ko otrs pretinieks darīs un ko tavi spēlētāji. Vai tu esi pārdevis, ja nu, vienkāršot saku, vai tu esi pārdevis savu ideju tiem spēlētājiem, Viņi ir uztvēruši, un viņi grib to izpildīt. Otrs ir, vai viņi to spēj izpildīt. Ja? Līdz ar to trenerim to ir daudz grūtāk. Tu pasniedz materiālu to savu vēlamo virzienu, ideju, un kas būtu tas labais rezultāts. Tad jau pēc tam vairāk es atkarīgs no tiem pārējiem cilvēkiem, vai viņi to realizēs. Grūtāk trenerim. Treners viens citāts uz ekrāna, Harijs Vitoviņš pēc Kazahstānas uzvaras, jo vairāk iemet, jo vairāk ir pārliecības. Patīkam, ka turpinājām spēlīt, it kā rezultāts būtu 0-0 vai 1-0. Nebija pārgalvības, mēģinājām iet pa diviem spēlējām no aizsardzības. Vēsa galva jāsaglabā arī, jā? Nu, vēsa galva visu laiku jāsaglabā līdz spēles beigām. Bet šis te dod arī pārliecību, ko saka, ka, nu, Iet ripas iekšā beidzot. Protams. Bet tajā domāju, brīdī... kādam spēlētājam, viņam tas metiena brīdī, varbūt šodien trešajā periodā, viņš tur vakar vai aizvakar bija iemets, viņam aizies vieglāk tās rociņas varbūt. Bet mūsu hokejistiem negribēsies tur, teiksim, nu tā kā bija pret Kazahstānu, bet viņi patiešām spēlēja tā kā 0-0. Jā, paaizsardzīt. Jo tajā brīdī sāk kaut kādas pižonības taisīt. Un... Šeit Haris tieši izskatās par komandas spēli, ka viņi pieturējās pie tā scenārija, kas viņiem deva to iespēju. Viņiem
Viņš izskās par to, ka viņš lepojās ar to, ka komanda turpināja darboties kā komanda, nevis kā katrs individuāls spēlētājs, kurš tad apmierinās savas personīgās ambīcijas un kurš gūs vārds vai atdos rezultatīvas piespēles vai kaut kādā citā veidā izcelsies. Un tādēļ viņš arī to uztver, ka tas rada pamatu nākamajai spēlē. Jo mums to... Un to es ilgi tādu nesapratu, bet pēc tam diezgan ātri sapratu. Labi, relatīvi ilgi nesapratu, bet ka vienā dienā tu pēkšņi nevar kā komanda mainīt savu psiholoģisko, emocionālo vai vispār kaut kādu attieksmi pret spēli un šitā te ieslēgt tā kā gaismas slēdzīt. Tas ir ilgtermiņā sasniegts rezultāts. Jāgatavo viņam, jā. Jā, viņam viņš visu laiku jāuztur, jo mazākā vaļība, mazākā kaut kādā novirze no tā kopējā mērķa rada hausu, rada nesapratni, rada visādas citas negatīvas blakus efekts, kas novirza to cilvēku kopumu, kas ir 20 cilvēki, kas tur ir savākušies kopā, lai uzvarētu. Un tie tie pierādījumi, kad šie faktori nospēlē letālu iznākumu komandas sniegumā, jo tas ir ļoti redzams sērijās, kurās kāda komanda ir vadībā 3-1 vai 3-0. Ja kas gadās reti, bet pēkšņi tā komanda, kas dominēja, viņa ir noticis kaut kāds process iekšējais, kur viņa vairāk nevar vienā dienā pateikt, ok, mēs kļūdījāmies, tagad mēs savāksim. Atgriezamies pie tā, tur to ir ļoti grūti izdarīt. Atgriezt vilcienu atpakaļ uz sliedēm. Jā, uz tām sliedēm, un par to arī hops. Tas ir tev visu komandu vinnē, visu kārtību, un vienā dienā hops, un tu vari spēli neiet, nevar iemest štanga tur zonā. Tam ir iemesls, tam visam ir iemesls, kāpēc tas notiek. Sands negribēja iedziļināties, sāk jau detalizēt runāt. Vienu gan es par Šveici pateikšu, ka Šveicis trumpi laikam ir. Paskatāmies Šveicis statistiku, mēs braucam starp pie punktiem. Viņiem visiem spēlētājiem, izņemot vārdsargs, ir rezultatīvitātes punkti. Komanda. Nu, tur ir sabalansēts uzbrūkošais sniegums. Tātad katrs trīnieks, katrs tas piecinieks, vai vienā un kādā veidā viņi tur viņus liek kopā. Bet mēs arī pastāmies spēles laiku, jā, visiem ir tāds diezgan... Jā. Spēles laiks arī balansēts. Nevienam aizsargam nav virs 20 minūtēm, līdz ar to viņi... paļaujās uz visiem aizsargiem. Uzbrucējiem nevienam nav zem 10. Uzbrucējiem ir rekurs 6 minūtes, rekurs 11 minūtes, tātad tas pieņemsim būs mūsu 4. 8 minūtes augšā. Nu, un tad pārējiem visiem ir tur 19. Pirmie divi trīnieki. Tātad... Spriežot tīri, neskatoties spēli un neanalizējot pēc protokola jau izņēmā mārā, ka ir sabalansēts, visi var iemest, var atdot piespēlīt, jebkurā brīdī briesmas no jebkurienes. Nu, jā, bet jautājums, ja ir pēdējā minūte un izšķirās spēles liktenis, kur tu liks no viņa? Treneru jautājums. Ja? Nē, nu tur ir gan labums, gan sliktums. Skatoties, kur scenārijs izspēlēs. Ja? Vienā ziņā mēs ejam tā kā visu mašīnu tādu tuk, maļām visu. Tā ir patīkama problēma vai nepatīkama? À, tas ir atkarīgs laikam no treneru un no viņa paša personības, cilvēciskās personības un savu dzīves uztveres, ko viņš labāk gribētu paļauties. Ir tie, kuriem patīk tāds veids, ir tie, kur paļaujās uz savām zvaigznēm un uz tiem, uz kuriem tu procentuāli zini, ka viņi to darbu izpildīs, un dažādi ir tas tur. Latvijas trumps laikam ir viens no trumpiem. Vārdsargs Artūrs Šilovs, treneri pirms čempionāta teica, ka mums ir trīs līdzvērtīgi, bet nu, ir aizgājusi spēle un saprot, ka komanda arī pavalkās līdz ar to nu, nemainīs. Protams, nemainīs. Un... Es domāju, ka noteikti ne, ja Cēpara nostārtos ļoti labi. Ir parādījis labu sezonu, pavadījis, ja, un ir atvedis ar viņu iestāšos vārtos pārliecību komandai, ja, kas arī daudz no svara ir. Tā kā, es domāju, ka noteikti šodien būs Artūrs vārtos. Jā. No Ziemeļamerikas brauc Kristians Rubins, Mamčičs ir nespēlējis vairs. Kaisergs, cik ir viegli iejusties uz vienu spēli,
tu nezini, varbūt būs vai nebūs vēl otra spēle un pēc tam turpinājums. Ja? Cik ir grūti atbraucot no Ziemeļamerikas uzreiz tā nākamā dienā? Viņš spēlēs? Saka, ka spēlēs. Nu, tad viņš uzņemās atbildību par saviem lēmumiem. Nē, nu labi, nu kā, nu nav viegli, saprotams, ir viss, ir atkal, nu, bet cilvēks ir pateicis, ka viņš to spējas izdarīt. Līdz ar to, nu, neviens par tam neprasīs. Neviens neprasīs. Kā tu jūties, tu neizgulējies? Cik stundas tev bija jāsēž Vācijā gaidot nākamo lidmašīnu, vai nebūs? Līdz ar to, nu, okay, jā, bet puisis uzņemās, viņš saka, es varēšu. Viss cep un nost. Viņš uzņemās atbildību. Ejam ārā, spēlējam spēli, grūti, negrūti, nevienu neinteresē. Tas ir attaisnojuma meklēšanas. Nemeklējam attaisnojumus. Puisis uzņemās atbildību. Malacis, cep un nost. Cerēsim, ka nevajadzēs meklēt attaisnojumus rītā arī. Kungi noslēgumā prognozīts. Nu? Es neprognozēju. Būs divpus stundas, varbūt tās nedaudz vairāk izšķirs. Nu, un tas ir viss. Protams, tā emocionāli gribētos. Tas īpaši pie tribīnēm un ceturtdaļfināls arī ir mājās. Mājas un viss pārējais noteikti tas radīs kopējo noskaņojumu daudz pozitīvā. Un arī treneru likteni varbūt. Tas jau pēc tam. Tas pēc tam, jā. Jau, tas jau tur tas pēc tam, cits, jā. Bet tad kopumā jā. Kāds vērtējums par šo čempionātu līdz šim tāds emocionāli un sportiskajā ziņā? Svētni, pasties uz ielām, smuks laiciņš, saulīti, fanu telts, viss, nu, arēnas pilnas, cilvēki lec kājās, mēs bijām nolgojušies pēc tā visa. Jā, fantastiski. Un rezultāts sasniegts, intriga ir saglabāta līdz pašām beigām, līdz pēdējai spēlei, tas, kas ir līdz grupu. Līdz 23 apmēram vakarā, fantastiski. Nu, tādēļ tad tas, ko vairāk vajag, tas ir tas, kas kādēļ notiek. Sarakstīts scenārijs, jā. Šeit tas nebija scenārijā. Jā, tagad vienmēr būtu spēle tur un jau nekas nu, nerisinātos no kaut rēšu veicā, tagad visi ticam vai varam. Visi mājās pie televizora ekrāniem, Sīls atvainojiet, mums ir hokejs. Kā teiks, es varbūt dažreiz vairāk skatās nekā viņš. Tā kā kungi teikšu paldies, ka atnācāt pirmdienas rītā un turam rītā īkšķis par Latviju un arī turam īkšķis par Norvēģiju, kas varbūt jau pirms tam var iepriecināt Latvijas līdzjutējus, ja atņems punktu Slovākijai. Cienītie skatītāji, sekojiet līdzi Delfi speciālajai hokeja čempionātu sadaļai un sociālajiem tīkliem. Katru dienu tekstu tiešraides un jaunumi no arēnas Rīga un fanu zonas. Šis bija raidījuma aizmugure hokeja speciāla izlaidums. Raidījums aizmugure ir pieejams arī Apple un Spotify podkastos. Mans vārds ir Uldis Strautmanis. Tiekamies ceturtdien, kad jau redzēsim. Būs Latvijai ceturtdaļfināls vai nebūs. Baudām pavasari, baudām hokeju, lai viss izdodas.